Aizvadītā gada nogalē neapskaužamā situācijā bija nonākuši Vārpu ielas iedzīvotāji. Autoceļš, kura remonts tika iesākts decembra sākumā, atkušņa un lietus ietekmē bija pārvērties miglē līdzīgā masā. Pārvietoties pa ceļu nebija iespējams ne ar automašīnu, ne kājām. Lai uzlabotu ielas stāvokli, būvnieks IA LV Roads vairākas reizes veica ceļa stiprināšanu ar frakcionētu šķembu. Uzņēmuma valdes priekšsēdētājs Ivars Joelis jau toreiz skaidroja, ka izlietotais materiāls neies zudībā, jo tas tiks iestrādāts uz ceļa pavasarī. Šobrīd darbi ir paveikti, jaunie materiāli uz ceļa netika bērti, bet tika iestrādāts jau ziemā uzbērtais materiāls, kas šobrīd ir izžuvis. Šonedēļ būvnieki veica seguma greiderēšanu. Tāpat ir paceltas un iebetonētas akas, tagad strādnieki sakārto proktuves malas. Iedzīvotāji, kuri ziemā paudu sašutumu par ielas stāvokli, tagad ir apmierināti. Šobrīd apmierina, es varu iziet uz ielas. Tāds kā bija, nu jūs jau paši ziniet, kāds viņš bija un kāds viņš tagad ir. Nu tā, ka patreiz ir normāli, kas būs vēlāk grūti pateikt, ko darīs tad, kad lietus uzlīs. Jau iepriekš uzņēmumā SIA LV Roads skaidroja, ka ielas būvdarbu sākuma aizkavēja pāragri uzsnigušais sniegs, tādēļ remonts tika sākts tikai decembrī, kad nebija piemērotu laika apstākļu. Savukārt uz nākamo gadu ielas atjaunošanu nevarēja atlikt, lai nezaudētu valsts finansējumu. Plūdu laikā bojātās ielas, izmantojot valsts finansējumu, bija jāsaremontē jau tajā pašā gadā. Vārpu ielas remonta būvdarbu izmaksas bija 10,2 tūkstoši eiro, ieskaitot PVN. Tagad, kad iela ir sakārtota, plānots atcelt, līdzinājot satiksmes ierobežojumus, jo ziemā ielu drīkstē izmanto tikai vietējie iedzīvotāji. Pārējiem iela bija slēgta.